Es gribētu uz Kulsavas koncertu tikt. Kā man, kur man jābrauc, uz kur pusi? Es nezinu, tur man laiks. Ko? Nē, man jāspiež kaut poga vai kas? Es nezinu, tas ir divas sarkanas pogas. Dojas. Ar dājas, ko? Ko dojas? Jā, vai tās nav? Man arī vien dod pati man kaut ko. Labi, man jābrauc. Čau.